Re, viss ēters ir te! Iecere veidot ieslodzīto radošo veikumu izstādi radusies Inesē Sebrei, kura jau vairāku gadu garumā kā brīvprātīgā apmeklē ieslodzījuma vietu, lai ziedotu savu laiku individuālām sarunām ar cietumniekiem. Šie cilvēki lielākoties bērnībā ir cietuši dažādu veidu vardarbību, ir auguši nelabvēlīgās ģimenēs, kurā ir saņēmuši nicinājumu un tikuši atstumti. Viņiem pašiem ir grūti sevī saskatīt kaut ko labu un atšķirt savus sliktos darbus no tā, kas viņš ir pats. Savā kalpojumā es mudinu viņus saskatīt sevī tās dāvanas un talantus, ko Dievs ir devis, un bieži vien tieši cietumā atklājas sevī pērļošanas, adīšanas vai gleznošanas talantus. Darbi izstādē tapuši dažādās tehnikās, skatāmi gan gleznojumi, gan zīmējumi, pērļojumi, adījumi un pat viens kuģa makets. Turklāt neviens mākslas vai rokdarbu pedagogs uz cietumu pie ieslodzītajiem nenāk. Visas savas prasmes viņi apgūst no internetā atrodamām video pamācībām. Tas ir radoši un kā arī gandarījumi sniedz. Taisot kādam, uztaisot kādam uzdāvināt, cilvēkiem patīk un tu saproti, ka tas ar tavu rokam taisīts. Tā ir tas savu veidu meditācija. Viņš viņi atslēdzās no viss, kas ir, nu, arī pilnveidojās. Saizņemties ne tikai tik sēžat tikai kamerā, nodarboties ar to un savu smadzenes savēst kopu un arī, kā tik tā uzzināju, ko tā īstādi būs katoļu baznīcā, arī tā ļoti bija prietapis, es pats esmu katolis. Radošā darbība jau ir process, kas attīsta cilvēkam domāšanu, prasmes, pirkstveiklību. Tas palīdz nomierināties, relaksēties, iepazīt kaut kādus jaunus materiālus. Par izstādes laikā gūtajiem ziedojumiem Inese iecerējusi iegādāties jaunas grāmatas cietuma bibliotēkai, kuras krājums jau ilgu laiku nav atjaunots, turklāt lielai daļai grāmatu izplēstas lapas puses. Ziedot šim mērķim iespējams arī ar pārskaitījumu uz Svētā Jāzepa Romas katoļu draudzes bankas kontu. Ekspozīcija katedrālas tornī būs apskatāma līdz 15. jūlijam. Argots Pakalns, Justs Kurvins, TV Kurzeme.